Laikmatīgais mākslas festivāls Survival Kit ierasti par pasākumu norises vietu izraugās pamestas vai uz laiku aizmirstas vietas. Šajā gadā festivāla 14. gada dienā izraudzīts Vidzemes tirgus. Tur divās izstādēs izrādīti vairāk nekā 30 darbi. Izstādē attāluma draudzības apkopoti darbi par attiecībām starp Austrumeiropas valstīm un Āfriku. Kā skats caur pagātni uz nākotni. Mūsuprāt, ir interesanti domāt par to, kā veidojās šīs transnacionālās saiknes starp Āfriku un Austrumeiropu, kas aizsākās komunisma laikā. Ar izstādi mēs skatāmies arī uz pirmskomunisma un pirmskoloniālisma saiknēm. Šis ir mēģinājums skatīties uz šo ideoloģisko vēsturi un iespējamo nākotni citādāk, bez šī ideoloģiskā rāmja. Man liekas, ka ļoti labi, ka šīs izstādes un arī Survival Kit publiskā programma ir satikušās šeit tirgu, jo, man liekas, tirgus ir īstā tāda vieta, kur runāt par šiem attāluma attiecībām, attāluma draudzībām, jo mēs tiešām redzam, kā tirgu parādās visi šie egzotiskie augļi, un mēs biežiem aizdomājamies, no kurienes tad šie augļi nāk un kā viņi šeit ir nokļuvuši. Savukārt ārpus paviljona izvietoti darbi, kurus veidojuši mākslinieki sadarbībā ar 6 Latvijas skolas skolēniem. Izstādes mākslinieks ir klātsošs darbus apmēram 3 mēnešu laikā veidojuši Rīgas, Liepājas, Jelgavas, Antūžas, Strenču un Aglonas skolēni. Mēs iesaistījām vairāk kā 100 jauniešus. Beigās, protams, lai pabeigtu mākslas projektu, palika paši interesētākie. Tā kā katrs stāsts ir pilnīgi dažāds, pilnīgi atšķirīgs, un tāds arī bija mūsu mērķis paskatīties, ko mākslinieka klātbūtne skolā var dot gan skolai, gan skolēnam, gan māksliniekam pašam individuāli. Tēmas ir bijušas gan par labo pasaulē, gan par netik pozitīvo. Bērni novērtējuši to, ka mākslinieki vēlējās viņus uzklausīt un runāt par viņiem svarīgo. Piemēram, varbūt māksliniecei, kas arī dzīvo Boldrājas pusē, viņai likās, ka jauniešiem būs pavisam citas tēmas svarīgas. Tur jūra, varbūt kaut kas par to, bet nē. Jauniešiem Boldrājā ir svarīgs, piemēram, karjeras, kur viņi pavada savu laiku. Lai gan darbi ir jau pabeigti, katru sestdienu skolēni dosies uz izstādi, tādējādi dodot iespēju pašiem potenciālajiem māksliniekiem paust viedokli par mākslas rezidencēm un sajūtām radošajā darbā. Festivāla programma papildinās arī diskusijas ar vietējām kopienām, pievēršoties Latvijā dzīvojošo mazākumtautību kopienu un afro-latviešu kopienas ikdienai, identitātei un iespējām atrast kopīgu valodu. Festivāla izstādes un pasākums būs iespēja apmeklēt līdz 8. oktobrim. Un uz Vēnietes un Ivo Veiss, Latvijas televīzija.